Re, viss ēters ir te. Es pamodos, tā cilvēki dara. Nojautu, ka neatrakstīsi. Paliku gultā un vilku no plaukta dzejas grāmatas, cerēdama tajās atrast lielāku izmisumu par manu. Mana valoda ir emocionāla, salīdzinoši varbūt vienkārša, bet es ļoti tiecos arī uz to savas valodas robežu paplašināšanos. Es lasu vārdnīcas arī, ne tikai prozu un dzeju. Piemēram, nesen iemācījos tādu vārdu izdūdelēt, kas nozīmē izraudāt acis sausas. Tas ir ļoti sens vārds vispār, bet es tādu nezināju un mani ļoti interesē vārdi, kurus mēs esam aizmirsuši. Mani iedvesmo valoda kā tāda. Tematiski es noteikti rakstu par līdzīgām lietām. Tās ir kopumā cilvēku attiecības, dzīves jēgas vai sevis meklējumi vai sevis mēģinājums izprast sevi vai tādu kā cilvēku pieņemšanu, sāpes, pārdzīvojums. Un šis vijas cauri visiem krājumiem. Pirmais krājums bija tu neesi sniegs, un gandrīz viss bija caur tādu gada laiku maiņas, tādu prizmu. Otrajā nosaukums bija siena, ko nosiltināt. Es tiešām mēģināju saprast to kaut kādu cilvēku atsvešināšanos, kāpēc tā notiek, kāpēc vispār cilvēki tik maz savā starpā mūsdienās runā. Un šis ir vairāk tāds, nezinu, gandrīz vai kopējs cilvēka eksistenciālais stāvoklis, izmisums. Un jā, un tad veidi, kā mums atkal varbūt satikties cilvēkiem. Tas izmisums vai skumjas, ar ko mums kaut kā jātiek galā, un viens no tiem veidiem, kā es ar to tieku galā, ir puķes. Kā tāda gan dabas klātbūtne, gan miers, gan skaistums, un kaut kā šīs divas lietas izlīdzsvaro to sajūtu, tās skumjas. Nu, tā ir tāda īsa. Īs ieskicējums, kāpēc tieši tāds nosaukums. Izvēlējos kliedzoši sarkanu dāliju klusumu, kas piestāvēja visam, kas starp mums nepateikts, un domāju par to, vai pēc mīlestības nāk atmīlestība, un atgriezos mājās, un dzīvoju tālāk. To pašu dzīvi, to pašu izmisumu, tikai ar puķēm.